Ik pavasarim Madonas novada Lubānas pusē izskan operdziedātājam Jānim Zāberam veltītais prestižais un Latvijā vienīgais zēnu vokālistu konkurss Aiviekstes lakstīgals. Šogad 25. Konkursa gadā par galveno balvu sacentās 20 dalībnieki, taču paši atzīst, ka piedalās prieka nevis balvas dēļ. Arī interesanti, kā citi puīgas zied, un arī var sacensties un redzēt, kā kurš domā, un arī viena viemāra, kā žūrī novērtēs būs labāk, jo galvenais, ja tu nodzied, lai tev pašam vislabāk ir, vai tev patīk tavs dziedājums, un lai viss priecīgi ir. Traucīgi padziedāšana kopā. Protams, būs uzvarētājs, bet man liekas, ka tas nav būtiskāk. Tā ir skatuves pieredze un arī tā komunikācija, ko tu veido ar skatītājiem. Tas ir katru reizi, tu to nevari dziedot solo stundā pie skolotājiem vai ar koncertmeistaru. Tu nevari izpausties tā, kā tu vari izpausties pie skatītājiem. Tev ir jābūt arī kontaktam ar katru, kurš skatās uz tevi. Man skolotāji piedāvāja, un es nevaru atteikt. Gribas jau kaut ko darīt dzīvi, ne tikai sēdēt visu laiku un trūli, nezinu, skarīties televizoru. Mūsu konkurenti bija ļoti spējīgi un paši ļoti talentīgi. Kā uzsver uzrunātiem, mainās paaudzes, bet konkursa dalībnieku uzliktā augstā latiņa paliek nemainīga. Nu, te ir kāds seši audzēkņi no Rīgas, ja? Nu, Rīgā tur ir Atlas liela un pedagogi, ja? Bet viss tas interesantākais, ka konkurenti sastāda arī no provinces, gan no Tukuma, un sevišķi arī šeit pat no Lubānas. Ja? Un tā kā dziedāt prot ne tik vien Rīgā, bet visā Latvijā. Nu, tas ir tas lielākais prieks. Vienmēr labi. Es monitoru var redzēt, kā bijušo gadu konkursa dalībnieki. Tad ir priecāties. No viņiem jau ir izauguši lieli operdziedoņi. Kur, viens otrs, kurš pat šeit nebija novērtēts. Te var izbaudīt dveseliskumu, ja? Jo šitie zēni, kas zieda, viņi ir ļoti bagāti. Viņi dvesels ir salīdzinot ar citiem pusauģiem, kas skatās tikai tur savā telefonā, un tā ir bagātāk. Ja? Un tas jau vien prieks sagādā. Būtiski, ka konkursam izvēlētā vieta nav nejauša. Tieši Aiviekstes krastos Zābers aizvadīs pusi sava mūža. Jānis Zābers ir tāda šīs vietas, nu, tāds kultūra vēsturis, tāds fenomens, un tas, ka konkurss notiek šeit, man liekas, tas ir tikai dabiski, loģiski un skaisti. Starp brīdī bijām uz Zābra muzeju. Katreiz tā ir tradīcija vienmēr aizbraukt tur. Jāņa brāļa meita izrādās, tur tā, mums tādu tā kā nelielu ekskursiju vadīja. Un tie mazie puikām, mazie jau nezinu, viņiem ir jāstāsta, ka ir bijis tās dziedonis, kurš patiesībā, ja nebūtu padomlāks, ja viņš būtu šodien dzīvojis, viņš būtu pasaules slavens. Un tu arī ik pa laikam atsveicina zināšanas, ka viņš esot 27 lomas savu 10 gados nodziedājis. Un cik tie ārprāt koncerti ir bijuši. Un tā ir te viņa tā vieta, te tā aura. Un tas ir vērtīgi, ka mēs tiem puikām višķiņ kaut kādu tādu impulsu rādam. Zariņelvis Cāzars, RedTV.